Labvakar, mazie un lielie pasaku draugi! Daudzi no jums noteikti pasaku lapā ir pamanījuši, ka notika pirmatskaņojums koncertam Ziedonim Purvam 100. Viņš ir dzejnieks, ar kura dzejas rindām ir tapušas dziesmas Baltā saule, Latgalei, Liepājai, Gaujai, Tev mana labā un daudzas citas dziesmas, ko komponējis Raimonds Pauls un vēl apmēram 80 komponisti. Un šovakar es gribu nolasīt vienu Ziedoņa Purva pasaku, kas ir iekļaut arī šajā koncertu programmā. Koncertu programmu jūs varat pieteikt, ja jums interesē, mājaslapā www.zapatskis.com. Ziedonis Purvs, Olimpiāde mežā. Ir sporta dzīvē mums rets izcils notikums. Nesacensības šādas tādas, bet meža olimpiāde. Karogā jau paceltā no rīta 5 zaļas lapas kopā vītas. Atklāšanā svinīgi skan taures, 6 muzikāli aļņi bauro. Dzeņi kala 2 nedēļas, zelta, sudraba un bronzas medaļas. Tiesneši tie uzticību pelna, pūces, vētelis un krauklis melnais, arī suns un kaķis, zirs un govs, taču pabijuši cilvēkos. Nolēmuši starta brīdī skaitīt, nevis gaisā šaut un zvērus baidīt. Dalībniekus rindā sakārtos un ar daļa lapu startu dos. Jā, tiesneši vēl apspriedās un lēma un dažus pieteikumus nepieņēma. Zirnekļiem ļaus virvi raut vai pušu, bet lai balvai nepieprasa mušu. Atteikt sesku komandai, kas sola sacensties, kurš vairāk izdzer solu. Vilkiem aizliegts krosā piedalīties, viņi gribot zaķim pakaļ dzīties. Nevaldīs te zvēru tikumi, bet gan sporta gars un likumi. Tālēkšanā, augstliekšanā milzums skatītāji sanāk. Mešs urā, kā vētra dim, pirmās vietas sienā zim. Diska vietā, veikli brīvi, kaķis izmet piena šķīvi. Kurš gan lūsim stāsies pretī, kurš vēl tālāk šķēpu metīs? Suņi šoreiz nebūs rīdāmi, skries tāpat ne pēdas dzīdami. Meža stigu maratonā buks pie mērķa nonāk pirmais. Zaķi skrietiesies ar ezi, kurš būs ātrāks, to vis nezin. Vīna gliemji turas ēnā, uzvarēs, kurš lien vislēnāk. Lapsa, slaida vāja, mākslas vingrotāja. Nes cik punktu viņai dos, dailes lietpratēja, govs. Āpsi, āpsi, kur tu kāpsi? Vingrot līdztekās, bet uz stieņa cauna cieņā. Lūk, skudru apsveikt var, tiek uzcelts rekordsvars. Lācis rūc un pūš, lācis lodi grūž. Karsti sportot tā, biezā kažokā. Bāverīte riekstu sloba, kodols met stumbrā dobā. Groza galvu raibais dzenis, vai tas riekstu bols vai tenis? Ūdri, zvēri kažokādās, spožu peldēt prasmi rāda. Niršanā un peldēšanā viņus bebri panākt manās. Mežazarā ūdens polo, pīles zosis uzveikt lolo. Zosīm izveikt dzīves spēks, pīles nokliedz pēks, pēks, pēks. Dailēkšanā, zināms jau, vārdēm pretinieku nav. Melni baltā mētelī, viņas tiesā svētelis. Gulbji, putni, cēli, stalti, peld kā burātāji balti. Dzērvei, vanagam un gārnim, planierismam nodar spārni. Viss raibais putnu bars savu māku rādīt var. Žagatas žadzināšanā, vistas kladzināšanā, strazdi tārpu lūkošanā, dzeguzes tās kūkošanā. Pogošanā Lakstīgalas visas pirmo vietu dala. Dalībnieki lēca, meta, skrēja, līdzjutēji kliedza, aplaudēja. Un no visa, cik nu pagūt spēja, kaut ko arī nofilmēja. Un ne mirkli neizpaudās zvēru tikumi, bet gan sporta gars un likumi. Tai meža olimpiādē man ļoti patika, tādēļ es jau nākamajai pošos, pēc 4 gadiem to atkārtošot. Un tas arī šajā vakarā viss. Lai sauc miedziņš un tiekamies jau nākamajā otrdienas vakarā.